Mani sauc Ieva Smilga, es esmu ceļotāja un žurnāla EI galvenā redaktore. Es bieži izvēlos ceļot ar autobusu un novērtēju, ka šeit pieejams tāds pats drošības līmenis, kā ceļojot ar automašīnu. Cilvēki bieži vien sūdz, ka sprādzēties nevērti. Tomēr man, ceļojot, tas nekad nav radījis diskomforta sajūtu. Ceļo, piesprādzējies un esi drošībā.